Šā gada maijā veiktā SKDS aptauja liecina, ka visvairāk kontrabandas preču pircēji ir Latvijā, bet Igaunijā šādas preces iepērk vismazāk. 12% Latvijas iedzīvotāji atzinoši, ka ir pirkuši populārāko kontrabandas preci, cigaretes un citus nikotīna un tabakas izstrādājumus. Lietuvā pircēju skaits ir par 4% mazāks. Savukārt Igaunijā uzrādās pavisam cita aina. Kontrabandas cigaretes, nikotīna un tabakas izstrādājumus ir pirkuši vien 4% aptaujāto. Viens arguments ir, vai tas ir labi apzakt valsti pērkot kontrabandu. Un mēs redzam, ka igauņi statistiski vidēji krietni biežā saka, nu nē, nu tas nav labi, tas nav pareizi, ja valdība nolēmusi, ka vajag tā, tad tas tā ir jādara. Ja? Tā mūsu attieksme pret visām šīm lietām ir diezgan atšķirīga. Latvijā iecietība pret kontrabandas preču iegādi vairāku gadu laikā nav būtiski mainījusies. Lietuvā un Igaunijā šāda aptauja veikta pirmo reizi. Kā dati liecina, Baltijas valstu iedzīvotāji iegādājās kontrabandas cigaretes, alkoholu un degvielu galvenokārt tāpēc, ka tie ir lētāki, preču kvalitāte ir tāda pati kā legālajām precēm un arī tāpēc, ka legāli šādas preces nav nopērkamas. Es domāju, ka veids, kā mazināt nelegālo tirgu, ir sakārtots, regulēts un samērīgi akcizēts legālais tirgus, ka ir ļoti jāskatās, lai akcijas nodokļu likmes cigaretēm, tabakas produktiem un saistītajiem produktiem netika paaugstinātas ļoti radikāli, jo tas spiež patērētāji diemžēl meklēt šos produktus nelegālā tirgu. Bet cik daudz valsts budžets zaudē kontrabandas dēļ? Ja runājam par cigaretēm, tad KPMG aprēķini, ja nemaldos, bija 43 miljoni. Par pārējām kategorijām tik precīzi aprēķini nu, noteikti nav, bet nu, visticamāk tie ir vismaz 10 miljoni varētu būt, jo tur šis kontrabandas īpatsvars ir daudz lielāks. Kur iegādāties kontrabandas preces, visvairāk to zinātu respondentu no Latvijas, bet Igaunijā to zinātu salīdzinoši niecīgs cilvēku skaits apstiprina aptauja. Bet eksperti lēš, ka līdz ar nākamā gada izmaiņām tabakas likumā, kas būtiski ierobežos alternatīvo produktu tirdzniecību, Latvijā pieprasījums pēc kontrabandas precēm varētu pieaugt. Aleksandrs Traumetgars Poļakevičs, Latvijas televīzija.